Ar ierosinājumu pieminekli Vilim Lācim pagriezt 90 grādu leņķī vai demontēt nācis klajā arhitekts Andrejs Ķelzis. Viņš vēstulē Rīgas domas pieminekļu padomēja norāda, ka Lācis ir pretrunīga personība Latvijas vēsturē, kur piemineklis Meža kāpa alejā nedrīkstētu aizsegt Čakstas pieminekli. Ja mēs skatāmies uz visādiem karavīru pieminekļiem un arī to uzvaras stabu, nu tie bija tādi politiski varas simboli, ja? Bet šis faktiski ir piemineklis konkrētam cilvēkam, un mēs zinām konkrētas darbs, ko viņš ir darījis. Nu, viņš ir parakstījis latviešu nācijas izsūtīšanas dokumentus. Nu, tādā ziņā viņš ir pilnīgi atbildīgs par to, kas notika. Rīgas domnieki apsekojuši pieminekli, un jau tagad esot skaidrs, ka tā pagriešana uz zvejnieku dēls neizturētu, jo pamatus skāris laika zobs. Tādēļ tagad vienīgais risinājums varētu būt Lāci pārabedīt pie pārējiem ģimenes locekļiem, kur jau viņš atdusējies līdz 1974. Gadam, kad tika vēlreiz apglabāts pieminekļa pavēnī, bet piemineklim meklēt citu vietu. Tas ir mākslas darbs, un viņam tiktu atrast kādu citu cienīgu vietu, jo mākslas darbs neviens prātīgs cilvēks neiznīcina. Arī domas mājokļu un vides komitejas vadītājs Viestura Zeps norāda, ka pašvaldība mēģinās sazināties ar radiniekiem, lai vienotos par lāču pārabedīšanu un pieminekļa pārvietošanu pilsētu vidē. Tam piekrīt arī Gavars. Vispareizākais būtu, es ceru, ka atbildīgie sazināsies ar viņa lāča ģimenes pārstāvjiem un to lietu tādā veidā atrisināt. Un es domāju, tad pilsēta nāktu pretī un palīdzētu visu ar visu pārabedīšanu, visu pārējiem procesiem, kas ar nemaz tik vienkārši nav. Tas būtu viss godīgākais un saprātīgākais variants. Vēsturnieks Juris Ciganovs atgādina, ka Staļina laikos Lācis bija gan iekšlietu ministrs, gan ministru padomes priekšsēdētājs. Viņš deva rīkojumu par vairāk sabiedrībā pazīstamu pirmās brīvvalsts personu izsūtīšanu 1940. Gadā. Un pats galvenais, viņš parakstīja rīkojumu par 10,000 ģimeņu deportāciju 1949. Gadā. Nenoliedzami, ka Viļa Lāča devums latviešu literatūrā ir neapšaubāms. Un neviens nenoliedz viņu literāro talantu, neviens nenoliedz viņu devumu mūsu rakstniecībā, bet līdz ar to nevar noliegt arī to, ka Vilis Lācis kā sava laika politiskais darbinieks un kā politiskais darbinieks viņš izpaudās tieši Latvijas okupācijas brīdī 1940. Gadā un drusku vēlāk un arī visus pēckaru gadus ir atstājis savu iespaidu uz mūsu attieksmi pret šo cilvēku. Viņš ir kolaborants, viņš bija kolaborants, viņš piedalījās Latvijas likvidēšanā. Ja tiks saņemta piekrišana gan no ģimenes locekļiem un pieminekļa ekspertiem, tad ekshumācija un pieminekļa pārvietošana varētu notikt jau nākamgad. Madara Līcītīgus, Graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.